Jā, labdien visiem. Pirmkārt teikšu, ka īpaši interesanti šajā konferencē piedalīties tieši šobrīd, tāpēc, ka mēs strādājam pie nodokļu politikas, teiksim, pamatnostādnēm turpmākajiem 5-6 gadiem. Nedaudz savā prezentācijā no sākuma atspoguļošu tās diskusijas, kādas mums ir ministrijā, kāda mums, teiksim, ir analīze, un visbeidzot arī atbildēšu uz dažiem komentārus par dažiem iepriekš izteiktajiem viedokļiem. Tā tad vispirms šeit tāds grafiks, kas ir mūsu uzmodelēts, tas ir tāds paņemts vidējs iedzīvotājs Latvijā, kuram tiek piemērot, kurš maksā visus nodokļus, ne tikai darbspēka, bet arī PVN, akcijas, nekustamā īpašuma nodokli, izmanto arī šos te iedzīvot ienākumu nodokļu atvieglojumus. Protams, to modeli var modelēt dažādi, bet es domāju, ka tas situācija būtiski nemainīs, jo redzēt, ka pašā sākumā nedaudz tā progresivitāte ir, vēlāk viņa ir ļoti neizteikta vai gan arī vispār nav. Bet, kā jau arī iepriekš izskanēja, tad šeit nav ņemt vērā tas saucamais Keynesa teorijas aspekts, kurš nozīmē to, ka, ja iedzīvotājiem pieaug ienākumi, tad pieaug arī patēriņš, līdz ar to viņš vairāk maksā arī šos patēriņu nodokļus. Bet kaut kādā brīdī viņš vairāk nepatērē. Viņš līdz zināmai robežai, līdz tam A punktam, viņš patērē vairāk, tad viņš sāk patērēt tik, cik viņam vajag, un pārējo viņš uzkrāja. Un rezultātā rodas tā regresivitāte, ka faktiski tie patēriņu nodokļi ir regresīvi. Līdz ar to tas mans iepriekš rādītais grafiks arī būtībā, tas beigu posms viņiem noteikti iet uz leju. Tad es nedaudz par citiem nodokļiem, par nekustamā īpašuma nodokli, tur zinām progresivitāte ir likmē, tīri dzīvojamām platībām, protams, ka tas nav saistīts ar ieņēmumiem cilvēku, vismaz ne tieši. Mēs varam jau pieņemt, ka jo lielāka ienākuma cilvēkam, jo lielākā mājā vai dzīvoklī viņš dzīvo, bet tas tā nevienmēr ir, ņemot vērā mūsu situāciju. Tad runājot par iedzīvotāju ienākuma nodokļa progresivitāti, kas, man liekas, ir tas galvenais nodoklis, par ko mēs šajā aspektā varam runāt. Šajā slaidā ir redzams, kā viņš ir mainījies pēdējā gada un šī gada sākuma laikā. Tātad tā sarkanā līnija bija tā situācija, kas bija 9. gada pirmajā pusē. Visi atceramies, kad likme tika samazināta uz 23% un neapliekamais minimums paaugstināts uz 90 latiem. Pēc tam jūnijā tika pieņemts lēmums šo neapliekamo minimumu samazināt uz 35 latiem. Var redzēt, kā pārbīdījās šī līkne zilā tieši uz mazāku ienākumu līmeņa iedzīvotājiem. Un visbeidzot, no 1. janvāra šī gada stājās spēkā arī šīs likmes paaugstinājums, kas attiecīgi ir zaļā līkne, kas tieši vairāk ir uz augstākiem ienākumiem. Tāda par progresīvo nodokli, iedzīvot ienākumu nodokli. Kādi tie mērķi pamatā mums ir? Samazināt šo progresivitāti, protams, samazināt nodokļu slogu zemāk atalgotajiem darbiniekiem un līdz ar to arī šajā sektorā stimulējot nodarbinātību. Tas šobrīd, kas mums ir aktuāli, varbūt mēs no tā varētu mēģināt arī kādus budžeta ieņēmumus papildus palielināt. Un tad tajā procesā, ja mēs, teiksim, ejam uz to risinājumu, tad mums ir jādefinē vairākas lietas. Pirmkārt, mums ir jānosaka sliekšņi, un arī skaits, cik tiem sliekšņiem jābūt. Tad mums ir jānosaka, vai mēs saglabājam arī šo neapliekamo minimumu, vai arī, piemēram, piemērojam 0% likmi tam pirmajam slieksnim līdz pirmajam slieksnim. Un jāizlemj arī to, ko darīt ar pārējiem šiem atvieglojumiem, kas ir uz bērniem, uz apgādājumiem un visām pārējām lietām. Tad nedaudz par bāzi, kas, man liekas, arī ir ļoti būtiski Latvijas situācijai. Ir skaidrs, ka šobrīd mūsu darba ņēmēju skaits samazinās un bezdarbs pieaug.
Turklāt mums pastāv šī problēma ar aploksņu algām, kas arī šo nodokļu bāzi samazina. Turklāt, kas ir raksturīgi, ja mēs paskatāmies nākošajā slaidā, man būs šo salīdzinājumu, kāda ir dažādos līmeņos, algu līmeņos šīs cilvēku skaits, tad visvairāk viņi ir tieši ap šo minimālo algu. Tas nozīmē, ka protams, ir arī cilvēki, kas saņem šo minimālo algu, bet tomēr tas varētu liecināt par to, ka ir zināms skaits darba devēja, kas maksā šo minimālo algu un pārējo maksā aploksnē. Kas, protams, ir jāņem vērā arī ieviešot šo progresīvo nodokļa likmi, jo pie katra nākošā sliekšņa var būt šī motivācija aiz šī sliekšņa slēpt šos ienākumus. Salīdzinot ar citām valstīm, protams, mums šis ienākuma līmenis ir zems, un ja mēs paskatāmies pret iztikas minimumu, un pie tam vēl paņemam nost darbspēka nodokli, kas ir iedzīvot ienākuma nodoklis un sociālās iemaksas, tad reāli sanāk, ka mums pat tas minimums, iztikas minimums nesanāk pāri. Un kā jau es minēju, tad nākošajā grafikā arī tas ir redzams, kad apmēram 70% darba ņēmēju ir darba samaksa, kas ir zemāk par vidējo, kas ir aptuveni 420 lati šobrīd. Un ja mēs pastamies tālāk līdz 2 vidējām algām, tad ir kaut kur 90%. Šeit es varbūt tad vairāk nepieskāršos, iešu uz priekšu. Un tad mēs šīs konferences un arī paši savām analīzes vajadzībām tādas divas hipotētiskas scenārijas parēķinājām, kā varētu izskatīties šī progresīvā nodokļa likme Latvijā. Pirmais ir tas minimālais variants, kad mēs nemainām visu pārējos nosacījumus, vienkārši virs 800 latiem, kas nosacīti ir divas vidējās algas, palielinām šo likmi uz 28% un virs 1600 latiem tad jau uz 30%. Teorētiski ar to, ja mēs neņemam vērā šīs paplašināšanās izvairīšanās iespējas, tad mēs varētu iegūt papildus kaut kur 8 miljonus latu ar šo, kas nav daudz, jo teiksim, uz tā kopējā fona, kas, piemēram, mums būtu nepieciešams, lai paaugstinātu neapliekamo minimumu, tad šīs naudas pietiktu paaugstināšana ar 5 latiem, ja mēs tādā veidā gribētu pārdalīt. Un grafiski tas izskatītos šādi. Tā zilā līkne bija uz 9. gada pirmo pusi, kad bija vēl 23% likme iedzīvot ienākumu nodokļa. Tad sarkanā ir ar 26% likmi, un tad redzams, ka tā zilā augstākajiem ienākumiem nedaudz aiziet uz augšu šajā hipotētiskajā scenārijā. Un paņemam otru scenāriju, kas ir krietni ambiciozāks. Mēs palielinām neapliekamo minimumu uz 90 latiem. Par šiem pirmajiem 800 latiem pirmo slieksni samazinām uz 21%, kā ir Lietuvā un Igaunijā šobrīd. Un no 800 līdz 2400 piemērojam 30% likmi un virs 2400 latiem piemēram 40% likmi. Grafiski tas izskatītos šādi. Mēs patiešām iegūstam ļoti būtisku samazinājumu gan zemākajā iedzīvotāju ienākumu līmeņa daļā, gan arī tieši šiem vidējiem ienākumiem, kas droši vien ir īpaši būtiski darba devējiem, lai samazinātu šos izdevumus darbspēkam un mūsu konkurētspēju celt, un augšā, teiksim, šiem lielākiem ienākumiem jau aiziet uz augšu šī likme. Tās problēma ir tā, ka šajā gadījumā mums būtu ļoti negatīvas fiskālā ietekme, un jebkuras šīs nodokļu pazemināšanas mums ir jāatrod jau nauda citos nodokļos, kur mēs varētu to kompensēt. Tīri salīdzinājumam, ja mēs atceltu PVN samazinātās likmes, tad tie būtu apmēram 90–95 miljoni par nekustamā īpašuma nodokļu palielināšanu. Tajos valūtas fonda piedāvātajos risinājumos, tur maksimālā ietekme pozitīvā ir 60 miljoni, par ko mēs arī īstenībā neesam pārliecināti, vai tas ir reāli. Un jau minētā
problēma, kas mums, teiksim, liekas ļoti būtiski šobrīd ar visu ēnu ekonomikas īpatsvaru, ir šis pieaugošā motivācija izvairīties. Nu jā, un ieguvumi jau redzam no grafika, kas, protams, ir ļoti pozitīvi. Nu, un tad pēdējais man tas slaids ir tādu salīdzinājumu, kas ir plusi un mīnusi. Tiešām negribu šobrīd kaut kādu mūsu uzstādījumu dot, mēs esam atvērti diskusijai. Šis sociālais taisnīgums, vienlīdzība vai solidaritāte, kā mēs to nosaucam, kas, protams, ir ļoti pozitīvi. Atkarībā no scenārija var būt arī kaut kāds neliels fiskālais ieguvums, un šis nodarbinātība varbūt varētu palielināties. Tomēr, kā jau minēju, pieaug šis motivācija izvairīties. Nav arī, ja mēs tādu patiešām ļoti radikāli progresivitāti ieviešam, tad mums ir ļoti būtisks arī negatīva fiskālā ietekme. Ir viens tāds jautājums, kas bieži ir izskanējis diskusijā, ka mēs cenšamies Latvijā veidot tādu augstas pievienotas vērtības ekonomiku un tādā veidā attīstīties. Tad šo pievienotās vērtības ekonomiku, pārsvarā jau viņi tomēr rada darbinieki ar augstu atalgojumu. Tad tas jautājums, vai mēs ar šo progresivitāti neaizbiedējam šos kvalificētos darbiniekus, kaut vai uz mūsu kaimiņu valstīm. Un tad ir tīri administratīvas lietas, kas arī ir jāņem vērā, kad šobrīd mums nav šīs vispārējās deklarēšanas. Tas nozīmē, ka mums tāda būtu jāievieš, lai mēs spētu noteikt, kāds tad ir konkrētiem cilvēkam ienākums un kāda lika viņiem ir jāpiemēro. Jāpārskata šī atvieglojuma sistēma, kas šobrīd ir sasaistīta arī ar likmēm. Un arī īstenībā valstis, kurās darbojās šī progresīvā iedzīvotāju ienākumu nodokļu sistēma, ir minējuši šo problēmu, ka tomēr nepieciešams regulāri pārskatīt šīs skalas sliekšņus. Un tas izraisa vienmēr ļoti smagas un ilgstošas diskusijas. Lūk, un visbeidzot, dažas varbūt piezīmes par to, ko iepriekš dzirdēju, teiksim par to, vai mēs to varam darīt atsevišķi, vai mums to būtu jādara kopā ar Lietuvu un Igauniju. Grūti pateikt, protams, ka neviens ārēji mums to nenosaka, mēs varam rīkoties, kā mums nacionāli liekas pareizi. Tas, kas ir šobrīd tiešām un ko mēs uzskatām par problēmu, ka gan Lietuvā, gan Igaunijā šī likme iedzīvotāju ienākumu nodokļa ir zemāka, 21%, un arī šis neapliekamais minimums ir Lietuvas variantu gadījumā laikam bija 90 un Igaunijas 95. Tas ir būtisks arguments, kāpēc mēs arī šo savu nākotnes politiku balstām uz to pamatu uzstādījumu, ka mums ir jācenšas pārdalīt šis nodokļu sloks no šī darba spēka, mazinot darba spēkam un palielinot šīm īpašumam un patēriņam, kas īstenībā ļoti labi saskana ar Ošlei kunga prezentāciju. Mums ir diezgan līdzīga izpratne par šīm jautājumiem. Tā tad īstenībā, jā, tas mūsu atziņa ir, kā jau es teicu, ka jāsamazina darba spēka nodokļu sloks, bet šobrīd mūsu tas variants, kuram mēs dodam priekšroku, ir tieši paaugstināt neapliekamo minimumu pakāpeniski, cik mums budžeta iespējas atļauj novirzīt līdzekļus neapliekamo minimumu paaugstināšanai. Tādā veidā mēs dodam lielāku atbalstu tieši zemāku algu līmenim, nabadzīgākiem iedzīvotājiem, un mums nav šīs jau minētās administratīvās izmaksas papildus vismaz šobrīd. Un piebildīšu arī nedaudz korekciju par to kopējo nodokļu īpatsvaru pret IKP. Patiesībā viņš šobrīd jau ir zem 30%. 30% mums bija 2007. gadā, bet pēdējā aprēķina liecina, ka mums pēdējos 2 gadus viņš ir samazinājies, kaut kur tagad aptuveni 28% ir no IKP. Un vēl es varbūt gribētu oponēt tam, ka nodokļu politika ir vienīgais veids, kā ietekmēt ekonomiku. Es domāju, ka kaut vai ārvalstu investori izvēloties ieguldīt vai neieguldīt valstī līdzekļus,
tomēr vērtēja arī, kā valsts šos savus nodokļu līdzekļus izlieto, kāda ir infrastruktūra, kāda ir, teiksim, tas pats administratīvais regulējums, cik visādas formalitātes ir, lai uzsāktu šo uzņēmumu darbību, tāpat stabilitāti un daudz citas lietas. Tā kā, tas varbūt, protams, nodokļu politika ir ļoti efektīvs līdzeklis, bet jābūt piesardzīgam, lai mēs neredzam šo nestabilitāti un visu laiku cenšoties kaut kā pielāgot to sistēmu, beigās viņu sarežģījam un panākam pretējo efektu. Tā kā tas, laikam, arī no manas puses bija viss, ko es gribēju pateikt. Paldies!